Labrīt visiem, labdien lauksaimnieki, labdien visi, kam ir aktuāli vai interesē šī okļa projekts, ko izveidoju savā Agrino. Īsumā šodien pastāstīsim par to, kas tad īsti ir šī okļa dioksīda programma un kā viņa strādās Latvijas tirgu un kā lauksaimnieks par to var saņemt papildus finansējumu. Saruna būs mums šodien tāda brīvā formātā, četri cilvēki pārstāvēs un runās šodien. Tā kā pašu webināru iesāks Robinson Lukas, kas ir vadītājs e-agronoma, izstāstīs par mūsu vīziju, kur e-agronom virzās, kā šis okļa projekts vispār tapa un lietas, kas ir arī nākotnē, kur mēs skatāmies, izējot no okļa projekta prizmas. Tad tālāk mums pievienosies Zemnieku saimes Maira Dzelskalēja burmistre, kura pastāstīs par zaļo kursu, par aktualitātēm, par problemātikām, kur vispār virzās šis jautājums Eiropas perspektīvā. Tad pastāstīšu pats par šiem okļa kredītiem, kā viņus var tirgot, kas lauksaimniekiem jāņem vērā piedalīties šādā projektā. Un webināru noslēgs Ulds Nelsons, kolēģis, agronoms konsultants, kurš vairāk pastāstīs no agronomiskās perspektīvas, kas ir šīs iespējamās lauksaimnieciski, teiksim tā, no agronomiskās perspektīvas palēnās šo augsni un kā iegūt šo uzlabojumu ilgtermiņā uz ilgspējīgu lauksaimniecību saimniecībai un veiksmīgi strādāt šajos apstākļos un nākotnē. Jā, tad, ja ir jums kaut kādi jautājumi, droši jautājiet uzreiz, mēģināsim arī pasegot līdzi telefons man uz rokas, pasīties, kādi jautājumi ir, atbildēsim pēc iespējas ātrāk. Bet webināra pašās beigās noslēdzošajā kārtā būs mums laiks nedaudz uz jautājumiem, centīsimies atbildēt uz daudziem jautājumiem, kas ir iesūtītiem, bet ja uz kādu neatbildēsim, mēs noteikti sazināsimies un izskaidrosim individuāli arī tā, ka nekāda problēma tajā ziņā. Jā, ilgi vairāk neko nerunāšu lieku, domāju, došu vārdu kolēģim Robinam Salukasam, kurš pastāstīs par e-agronom vīziju šajā ogļa dioksīda projektā un ne tikai pa pašu uzņēmumu. Tā kā, jā, izbaudiet šo laiku un, ja ir kaut kādi jautājumi, tad droši jautājiet. Tā kā, Robin, lūdzu. Hello, my name is Robin and I'm the CEO of e-agronom. I want to welcome you to this online event. Now, to get started, we could talk about many things. First of all, about the e-agronom farm management system, where we have over 1,600 farmers managing more than 1 million hectares, farmers planning, managing their employees, giving orders to their tractor operators, reports to their governments, and etc. We could also talk about the e-agronom advisory service, where we have our human agronomists working together with AI, artificial intelligence, to give the best advice to farmers. But the most interesting and exciting development in farming right now that I would like to talk about is the green revolution or green movement. And it is very interesting because it gives new opportunities for farmers to change their businesses into more stable ones and more profitable ones. Probably you have heard about e-agronom carbon program already, where we pay money to farmers who change their practices and sequester more carbon in the soil. We have more than 100,000 hectares of farmers already joined the program, and we see many more to join in the future. Now, e-agronom carbon program is not yet a second yield for farmers, but it is, you can think about it as a health insurance for soil. It will cover the costs of using soil friendly practices like cover cropping, adding legumes to your crop rotation, undercropping, and etc. Now, e-agronom carbon program is only
the top of the iceberg. There are many new and more interesting developments coming. For example, together with two Scandinavian banks, we are working to bring green loan offering for farmers, meaning that farmers who change their practices or who are already applying sustainable farming practices will be getting better terms from the banks. It's very similar as if you go to buy an electric car, then you will get a bit better terms than buying your regular car from the bank. We are also working together with some food companies, and it seems that they are very interested in getting more transparency into the value chain of their products and lowering emissions of the value chain. So the future where farmers who grow food sustainably will get better prices for the food is not far away. So there are many exciting developments coming. The one thing that I can recommend you today is to join eAgronom Carbon Audit to see what is the potential of carbon program for your farm specifically. My father, who is also a farmer, joined the program, and even though he is already very regenerative, he found out ways to sequester more carbon and also to get paid for doing it. So exciting times, already opportunities for farmers to benefit from the climate movements, and many more interesting developments coming very soon. Thank you for joining us today, and I wish you an awesome conference. Paldies Robinam par īsumu izklāstu, kur mēs virzamies un kad te nākamie nākotnes soļi. Tagad jā, mums pievienosies Maira Dzelskalē Burmistra, Zemnieku saimes valdes priekšsēdētāja vietniece, kas tad arī pastāstīs par zaļo kursu. Un jā, Maira, vai dzirdi mūs, Maira? Labdien! Jā, labdien! Labdien! Paldies tā, par... Jā. Droši, tad pieslēdzies, došu tev vārdu. Īsti nekavēšu tev sāc, jā, un tad... Jā. Labi, paldies par uzaicinājumu. Mēģināšu pāris minūtēs iedot tādu aktuālāko informāciju un vispār informāciju par zaļo kursu un par to saistību arī ar klimata politiku. Par zaļo kursu sākotnēji. Zaļo kursu sauc par zaļo darījumu vai zaļo vienošanos. Beigās viņš ir kļūst par zaļo kursu un nu, šobrīd ir daudz tādas, gribētu teikt, neviennozīmīgi jautājumi šajā te jaunajā Eiropas lielajā politikā. Ne visam tām, ko pašreizējais zaļais kurs piedāvā, mēs, lauksaimnieku sabiedrība, varam piekrist, ne visam mēs esam gatavi, bet, protams, visā šī ir arī labas lietas. Tā vīzija jau ir ļoti skaista par to, ka nākotnē ieviešot šo kursu attīstīsies jaunas tehnoloģijas, lauksaimniecība kļūs modernāka, būs pieejama cilvēkiem pārtika, viņai jābūt visiem pieejamai, lētai un videi zaļai un draudzīgai. Nu, tiemžēl tā realitāte pašreiz, lai līdz tam nokļūtu, mēs īsti nesaredzam taciņas, tāpēc tas, kas durši vien daudz esiet pamanījuši, lauksaimnieku reakcija dažādās Eiropas valstīs ir tāda ļoti neapmierināta. Ir daudz protesti pēdējos divus gadus bijuši, un lielāko tieši šie protesti ir ne tāpēc, ka Eiropas lauksaimnieki ir pret zaļo kursu. Eiropas lauksaimnieku arī mēs uzskatām, ka mēs, salīdzinot ar pārējo pasauli, jau esam ļoti zaļi, mēs saimniekojam iespēju robežās, izmantojot visas tās tehnoloģiskās inovācijas, kādas šobrīd ir. Bet, diemžēl, nu, politikas daudzas iet vien otrai pretī, un kamēr tie politikas veidotāji nevar vienoties, tad zemnieki, nu, jūtas apdraudēta, tāpēc zemnieki arī ietielās, jo, piemēram, nu, ja viena politika pasaka, ka nevajag, kad ir jāsamazina emisijas,
no augstnes, tātad augstu nedrīkst kustināt. Citas iniciatīvas pasaka, ka mums ir jāmazina pusi auga aizsardzības līdzekļi un nezāles jāapkaro ar sentēlu metodēm, vairāk izmantojot mehānisko augstnes apstrādi, kas savukārt mēs saprotam radīs šīs emisijas. Un zemnieki līdz ar to, kuriem tas viss ir jāievieš, iet ielās un mēģina pievērst uzmanību tiem lielajiem mākoņu stumējiem par to, kas tad notiek uz zemes. Jā, jau mazliet pieminēju no lauka līdz galdam šie mērķi, tā ir tieši ar lauksaimniecību saistītā politika, ir mazināt auga aizsardzības līdzekļu, mazināt barības vielas zudumus, antibiotikas un palielināt bioloģiskās platības. Bet vēl ir blakus tam arī lielas politiskās ambīcijas saistībā ar siltumnīcas gāzu emisiju mazināšanu. Un jau līdz 30. Gadam šī te politika pasaka, ka pa 35% ir jāsamazina līdz 50. Gadam. Nu jau jaunā politika saka pilnībā. Jau ir izmaiņas šī visā. Tā kā mēs runājam arī šodien jūs vairāk tieši par šo te oglekļa piesaisti, tad šī te klimata politika runā varētu teikt par oglekļa emisiju. Un dažos slaidos par to, kas tad Latvijā notiek ar šīm te emisijām no lauksaimniecības, tās ir trešās lielākās Latvijas kopējo emisiju šī paktē. Visvairāk mums emisijas rada enerģētika, tad transports un trešajā vietā ir lauksaimniecība. Un lauksaimniecībā savukārt vairāk kā puse šo emisiju nāk pēc tiem, tieši no augstnes. Un kas ir arī dabīgi, tad, kad mēs augstni kustinām, āram, kultivējam, mikrobioloģiskais process notiek, organiskā viela noārdās un emisijas iet gaisā. Uz kopējā Eiropas fona mēs absolūti neizskatāmies, protams, slikti, bet tas ir galvenokārt saistīts ar to, ka mums ir ļoti zema ražība. Bet kopējās šīs emisijas no viena hektāra, ko Latvija rāda, mēs jau, kā es jau sākumā teicu, mēs esam gandrīz visur, mēs esam pirmrinnieki arī emisiju radīšanā no lauksaimniecības zemes. Mēs esam ļoti tālu zem Eiropas vidējā cipara. Ko saka mūsu pētnieki, kā mēs emisijas varam mazināt ar kādiem pasākumiem? Teikšu, godīgi, salīdzinoši maz ir to prakšu, ko lauksaimnieki vispār var darīt, lai emisijas mazinātu. Liela daļa to emisiju rodas tieši no lopkopības sektora, tur nedaudz var rūpīgāk plānojot barības devas, barības kvalitāti, biogāzes ražošana no kūtsmēsliem, tādējādi noņemot metānu un pagarinot ganības sezonu. Tieši pašā augkopībā, ko mēs varam darīt, meliorācijas sistēmas kārtot, lai ir normāls mitruma režīms augstnē, lai nenotriek nitrifikāciju. Plānot ļoti rūpīgi mēslošanu, precīzi mēslot. Arī kaļķošana augstnes uzlabo šo te, vai samazina emisijas. Un tieši, gan šī te kūtsmēslu iestrāde tieši, un tieši augkopībā, ko vēl mēs varam darīt, mēs varam audzēt zaļmēslojumu augus, un mēs varam arī audzēt vairāk tauriņziežus, lai mazinātu tieši slāpekļa mēslojumu. Šī zaļmēslojuma auga vai starpkultūra auga audzēšana mums nodrošina to, ka mēs pirmkārt mazinām noteces no augstnes tādī periodā, kad rudenī nekas tur neaug. Bet otrs, protams, mēs arī palielinam organiskās vielas saturu augstnē. Un te ir tas, par ko šobrīd varbūt nerunā. Visas pašreiz tā zaļā kursa politika tieši nerunā par to, ka vai nereiķina bilāns, ka lauksaimnieki ne tikai rāda emisijas, bet viņi arī piesaista oglekli augstnē. Par to šajās te zaļā kursa politikā tieši nerunā, bet kā jau
tikko minēts, šobrīd ļoti daudz lietas attīstās, un par šo te oglekļu piesaistošo lauksaimniecību tiek runāts. Un tāpēc tas, ko šie visi jaunie uzstādījumi nozīmē katram zemniekam, tas nozīmē, ka mums ir jāatrod iespējas un ir maksimāli jāinvestē jaunās tehnoloģijās, kas ļauj samazināt gan šīs emisijas, gan mazināt minerālu mēslu lietošanu, auga aizsardzības līdzekļu lietošanu. Un kaut kādas zemes varbūt tās arī jāapmežo, lai tādajādi mēs kompensētu emisijas, varētu arī piesaistīt emisijas oglekli un tādajādi varbūt iesaistīties arī šajās te oglekļa tirdzniecības dažādos mehānismos, kas pamazām top. Šobrīd Eiropā par šo te oglekļa saimniekošanu un oglekļa pārdošanas schēmām tiek aktīvi runāts uz šī gada otru pusi. Vajadzētu būt, ka Eiropā būs jau kaut cik sakārtota un skaidra šī te likumdošana, lai būtu viņa tā kā vienota šī sistēma, kā tiek noauditēti lauksaimnieki un saimniecības, un pēc tām attiecībā uz šo te piesaistīto emisiju tirdzniecību. Pašreizējais politiskais skats ir tāds, ka tam būs brīvs tirgus, un arī lauksaimnieki varēs iesaistīties tad jau, kad viņiem ir noauditētas šīs te skaidrs, cik daudz tad ogleklis ir augstnē piesaistīts, tad viņi varēs viņas tirgot. Bet, šī brīdī tiešām aktīvi jāskatās, kas notiek visapkārt, un jābūt gataviem tad neiesaistīties. Tas lielākais izaicinājums varbūt pie mums, un daudziem no mums ir tas, ka tie, kas mēs jau saimniekojam pietiekoši gudri, mums ir maz pasākumu, ko mēs vēl papildus varam ieviest. Tā kā man saimniecībā, ja mēs jau sen izmantojam precīzo mēslošanu, mēs audzējam, kur mēs varam starp kultūras, arī tauriņziežus, ir diezgan grūti atrast pasākums, ko vēl mēs varam izdarīt, bet tas, ko mēs nezinām, mēs īsti nezinām, kāda tad, vai mums nav pareizāk sakot Latvijā vēl galā metoda, cik tādu oglekli, piemēram, izaudzējot 6 tonas graudu un salmus atstājot uz lauka, kāda tad ir tā mūsu bilance, cik mēs esam oglekli emitējuši gaisā, CO2, cik mēs esam piesaistījuši augstnē un kāda ir tā mūsu bilance. Un tuvāko gadu, pusotu, divu laikā es redzu, ka tās būs lietas, kuras attīstīsies, tur mums ir atbildēm jāsniedz zinātniekiem, kuriem ir jāizrēķina šie te normatīvi, un tad jau mēs katrs pats varētu arī saprast to savu klimata neutralitāti. Paldies, tas no manas puses būtu viss. Paldies, Maira, par iespēju un laiku piedalīties mūsu webinārā un izklāstīt, kas tad īsti notiek, kur virsās daļais kurs. Teikšu tādās paldies no savas puses, bet nepazūd, jā, ja tev būs iedrši varbūt kādi jautājumi, tad... Labi, paldies. Jā. Vēl ir tāda lieta, droši jautājot jautājums, ko vēl nepieminēja, ka Robins pats arī uzņēma vadītājs jautājumu un atbilšu sesijā pievienosies klātienē, ne klātienē, tieši saistē. Un tā kā droši jautājiet, arī Mairai ir kādi jautājumi. Jā, tā kā virzīsimies tālāk ir mana daļa, kur es pastāstīšu par šo okļu projektu un tam tirdzniecības iespējām nākotnē. Tiešos, varbūt kādi jau esmu ticies jau klātienē vai attālināti un stāstījis par šo projektu, bet tie, kas nav dzirdējuši, tad īsumā arī izstāstījuši, kā tas viss strādā. Jā, tā kā droši jautājiet jautājums, ja kaut kas nav skaidrs, tad ķersimies tā. Pārlēca slaids.
tāda ir kaut kas tehniskas problēmas. Jā, tātad, jā, okļa dioksīda kredīta pārdošanas projekts. Latvijas tirgū mēs sākām ar kaut kur ap septembra, oktobra šo projektu ieviest ar domu. Tas ir tā, papildus alternatīvas avots lauksaimniekiem, saņem papildus naudas. Manuprāt, tas ir ļoti svarīgi šajā brīdī, kad mēs esam kaut kādā tādā pārmaiņu priekšvakarā un varbūt tas ir tāds, jā, neliels. Neliela iespēja kaut kādas izmaksas vai kaut kādas, teiksim tā, līdzekļus papildus saimniecībai saņemt un izmaksas kaut kādas nosakt. Tātad, jā, īsumā arī nedaudz par pašu e-agronom. Tātad e-agronom, kam ir trīs pakalpojumi, ko mēs piedāvājam klientiem, tātad ir saimniecības pārvaldnieku digitālais rīks, kur lauksaimnieks var izveidot atskaites, plānot savu saimniecību kopumā, menedžēt, redzēt lauks vienu vietu digitāli, atskaits, tiksim, kā finanšu daļu sagatavot vai kaut pārskatu budžetus un tādas lietas. Tad mums ir neatkarīgās biznesa agro konsultācijas, tas ir tā arī saucas pēc būtības neatkarīgās, ir divi cilvēki, kas sniedz konsultācijas, mēs nevien nesadarbojamies, tiksim, tā vairāk ir tās mūsu zināšanas ilgtermiņa, kas iegūtas saimniekojot. Gan pašiem, gan arī citās valstīs un citos tirgos. Konsultējiem sākot no agronomiskajiem jautājumiem līdz pat tehnikas konsultācijām. Un okļa programma, tas ir par to, ko mēs tagad šodien šeit esam un stāstīšu. Tātad, kā uzlabot augstu ilgtermiņā, kā iegūt no šīs uzlabošanas papildus finanses, samazināt dabas piesārņojumu, ilgtspējīgu lauksaimniecību, tas viss tiks īsumā šeit izklāstīts. Tātad, jā, kā darbojas okļa kredīti? Attēls arī ilustratīvi parāda netieši, kā tas strādā un kā tas darbojas. Un tas ir tas, ko e-agronom arī piedāvā lauksaimniekiem. Tātad lauksaimnieks samazina okļa emisijas un palielina organisko okļa bilanci augsnē. Jo vairāk viņš samazina un uzlabo šo augsni, jo lielāks viņam iespējas saņemt lielākas finanses. Un ir ražotāji, kas atkal ir gatavi šīs pēdu nospiedumus kompensēt, jo viņi atkal diezgan tos piesārņo atmosfēru, un līdz ar to lauksaimniekiem ir caur šādu veidu sadarbību iespējas saņemt papildus finansējumu. Šis ir komerc projekts, kas ir jāsver, viņš nav saistīts ne ar vienu valsts institūciju, tas ir projekts starp e-agronom, mūsu partneriem, kas uzpērk šīs CO2 kvotas kredītes un mums. E-agronom šajā visā ir biznesa partneri, mēs uzraugam šīs aktivitātes lauksaimnieks, kā strādā pēc tām praksēm, kas ir, lai uzlabot šo augsni. Un mēs arī veicam aprēķinus, mēs veicam revīziju un pārvēršam šos kredītus konkrēti finansiāli, cik lauksaimnieks var iegūt no konkrētām platībām. Lauksaimnieks piedalās ar konkrētām platībām, vai tas ir 50% no saimniecības kapacitātes vai 20 vai 30, tātad, kur teiksim, redzat to perspektīvu, kuriem laukiem tiem varētu jau sākt strādāt. Svarīgi ir uzsvert tas, ka lauksaimniekam šis ir arī tāds papildus iespējas avots netieši saņemt tādu kā konsultāciju, jo mēs nenākam pie jums norādīt, kā jāstrādā, mēs nākam jums ieteikt, kad ir variants A, B, C, kā vēl var augsni uzlabot, vai tā ir kaut kāda auga rotācijas maiņa, vai kā citādi slāpekļu varbūt, vai mēslošanas kaut līdzekļu optimizāciju un tā tālāk. Un, jā, tālāk, tas prakses, kas ir šīs prakses, kas uzlabo augsni, šie ir tikai daži piemēri, ko mēs esam izvirzījuši, bet ir ļoti daudz, kad kolēģis veic revīziju, tur ir ļoti daudz punkti, kas tiek ņemti vērā, kad veic aprēķinus, lai iegūtu galā bilanci, cik saimnieks ir iegūjis no uz pārdošanu konkrēti šos kredītus. Teiksim, šajā gadījumā tas ir starpkultūras, audzēšanas vienkāršošana, augu seka, mēslošanas līdzekļu optimizācija un tiešās sējas tehnoloģijas. Dīzeļdegvielas samazināšana, kāds salu menedžments, slāpekļu izlietojums, daudz dažādi šie punkti, kas tiek ņemti vērā pie aprēķiniem, un tur ir tas diezgan detalizēts darbs ar katru individuālu lauksaimnieku. Kā tad norit šis viss process? Procesam ir
Sākotnējais punkts ir tas, mēs veicam teiksim, tā iepazīšanos, tikšanos, izstāstam lauksaimniekam, kā, kas šis vispār ir pa projektu un kur viņš virzās nākotnē. Tad mēs sākam ar lokļu revīziju. Revīzijas process tas ir respektīvi šīs tās aprēķinas, lai saprastu, kas saimniecībai finansā tiek iegūts. Ne tikai un kādas varētu būt tās prakses, ar ko sākt pēc gada, diviem, trijiem ilgtermiņā, lai uzlabot šo augsni un uzlabot arī savā ziņā ražības. Tad mēs noslēdzam līgumu un sākam strādāt. Līgums ir uz 10 gadi un sākam procesu. Jā, jūs esat programmā. Izmaksas ir revīzijas, izmaksas ir 1500 eiro. Tas ir tā kā netieši arī ieiet šajā programmā, projektā un sākat darboties. Tas ir vienreizējā maksa, tātad, ja jūs izdomājat palielināt kaut kādas laukas pēc gada vai diviem, tad jums nav nekas jāpiemaksā, tas ir tikai vienreizējais maksājums. Un mēs veicam jau tālākus jau aprēķinus. Tad mēs iegūstam kaut datus, ko kolēģis apkopa, tas ir lauku vēsture un vēl citi dažādi jautājumi. Tur ir pat izdegvielas izlietojumi, kādas ir augu sekas bijušas, pagātnē, kāda vispār ir augsne. Mēs ņemam organiskā okļa analīzes, kas ir tāds tā kā nulles punkts, ar ko viss sākās šis projekts. Pēc 5 gadi tiek ņemtas atkal augstas analīzes un 10. Gadā atkal. Tad 3 reizes tiek ņemtas šīs augstas analīzes. Un no 0. Līdz 5. Gadam tas arī parāda, kā jums ir veicies šo gadu laikā ar augstnes uzlabošanu. Un izstrādājam kopēju plānu, kā saimniecība varētu virzīties uz ilgspēju lauksaimniecību un kā uzlabot tos rādītājus katrai saimniecībai. Kas jāpiezīmē ir vēl mēs šos konkrētos revīzijas datus un visu verificējam, tas ir certificējam vērs uzņēmums Austrijā, kas ir oficiāls dokuments, kad lauksaimnieks pie tirzniecības ar oficiālu dokumentu var veikt tirzniecību. Tas ir ļoti svarīgi. Pie tirzniecības tirzniecība ir noteikti mums ir jau partneri, kas ir gatavi iepirkt šīs kvotas jau tagad. Ir iespēja veikt 50% priešapmaksas katru gadu no aprēķinātā okļa revīzijas datiem. Piektā, ja lauksaimnieks uzskata, man tagad nav nepieciešams veikt tirzniecību, vai es pats gribu, nekas to var veikt 5. Gadā, ja ir pašam, kur veikt, tad lūdzu veicat. Tas, kas jāatzīmē, mēs ieturam 20% komisiju pie tirzniecības. Tajā komisijā iekšā ietver arī certifikācija, kas ir, ko mēs maksājam savā ziņā, un tas arī no mūsu kabatas iet. Tā kā. Īsumā, jā, tas ir par procesu. Apkopojot, tātad nedaudz visu kopumā. Tātad 1500 eiro ir revīzijas maksa. Un tad mēs veicam revīziju, mēs aprēķinam tos paredzamos nākotnes okļa kredītus, kādas varētu būt katrai saimniecībai, uz konkrētiem laukiem piedalīties šajā projektā. Tad pa komisiju, ko minē 20% ir okļa kredītu, komisija pie tirzniecības 5. Gadā, ko mēs tā kā ieturam pārējais lauksaimniekam. Vēl jāatzīmē ir konsultācija klienti, kas ir mums konsultācija, jā, kas izmanto mūsu konsultāciju pakalpojumu. Tiem ir 15%, tā kad ja jūs pievienoties konsultāciju, teiksim tā, pakalpojumam, tad jums ir 15%. Jā, tā ir mūsu komisija tikai, jā. Parakstam līgumu un augstnes analīzes veicam tad saskaņojot ar lauksaimnieku, kad var tikt uz lauka, tad mēs arī, teiksim tā, ņemam šīs augstnes analīzes un tā kā nospaužam to starta punktu, kurā vadīties un pievienam tā kā pielikumu projekta gaitā. Un sākam darbu pie okļa realizācijas. Kāpēc ir vērts piedalīties šāda veida projektā, okļa projektā? Mūsuprāt, šis ir tas arī tāds pārmaiņu procesa laiks, kas tāds, kad ir jāsāk arī domāt, kāds varbūt ir plāns B vai C, kā, kur vēl kad ir kaut kādi tagad signāli par atsevišķu, varbūt minerālu mēslu nepieejami nākotnē, tad varbūt ir šis viens no variantiem, kā vēl varbūt jāņem vērā, kā uzlabot augsni caur šādu veidu projektu, plus vēl par to var saņemt papildus finanses. Tātad caur šādu veidu projektu noteikti mūsuprāt lauksaimnieks var palielināt organisko vielu satura augsnē, un
Netieši mēs arī optimizējam ražošanas izmaksas, kas ir ļoti svarīgi, tas ir katrā revīzijā, mēs to redzam, kad var optimizēt šīs izmaksas. Un, protams, viss svarīgākais viens no punktiem ir, tas ir papildu ienākumu avots lauksaimniekam, pārdodot šos CO2 kredītus. Jā, tā īsumā, teiksim tā no mūsu puses un varētu būt šis kopējais tas projekts. Uldis pēc tam kolēģis pastāstīs detalizētāk par to, kas kā tās prakses var uzlabot šos rādītājus, kas ir tās prakses un detalizētāk vairāk no agronomiskās puses, kā tā revīzija tiek ņemts, kas tiek ņemts vērā lauksaimniekam, lai uzlabot šos rādītājus un ilgtermiņā attīstīt saimniecību veiksmīgi un uzlabot augsni. Jā, no manis tiekšu paldies par uzmanību. Ja ir kaut jautājumi, droši jautājiet. Ja kaut kas nav skaidrs, tad centīsimies tiem jautājumiem atbildēt pēc iespējas detalizētāk. Tagad es došu vārdu Uldim Nelsonam, manam kolēģim, kurš tad arī pastāstīs par savu revīzijas procesu. Jā, Uldi, varbūt tad došu tev. Un. Pirms ar tehniskām lietām ir jāsāk saprast, kas notiek. Sveiki, visi interesanti. Ir prieks, ka jūs esat tik daudz pievienojušies. Tā kā mēģināsim ķerties pie lietas. Neapvainojieties, lūdzu, tad, ja jums liksies, ka tikko jau par to jau stāstīju, kāpēc par to runāt vēl vienreiz. Ir tā, ka es esmu ievērojis, kad cilvēki ļoti bieži, nu, saprot, ja to izstāstu vairāk kārt, bet varbūt nedaudz savādāk. Ja cilvēki ir dažādi, es esmu savādāks nekā Nauris noteikti, un tāpēc varbūt, ka kādam citam liksies man skaidrojumi vienkāršāk nekā Nauris izstāstīja. Bet ejam, tātad kas ir oglekļa projekts un kā veidojās šīs te pārdodamās oglekļu vienības. Tātad oglekļu vienība, principā, tas ir CO2, viens tonnas ekvivalents, ja tā mēs arī viņu saucam. Un augot piesaista šo te CO2 un ar atliekām noglabāto augsnēm. Kā piemērs, projekta pamatā ir saimniekošanas prakšu izmaiņa. Šeit ir runa par to, kad projekts atbalsta tās izmaiņas, kuras jūs ieviešat savā saimniecībā no šī brīža un apņematies darīt uz priekšu. Tas nozīmē, ka ja jūs jau esat labi saimniekojuši iepriekš, vienalga ir jāatrod kaut kādas iespējas atrast jaunas izmaiņas, kaut ko pamainīt, lai šī te oglekļa piesaista būtu vēl lielāka. Jo pie tā ved mūsu šī te apņemšanās līdz 2050. Gadam vai 30. Gadam samazināt par tik un tik oglekļa izmešus. Un šeit būtu tā iespēja, kad mēs varētu viņus piesaistīt augsnēm. Tas, ko jūs darat šajā brīdī, tas ir sākuma punkts. Un jo ātrāk saimniecība šo te sākuma punktu tā kā novelk, nu, ja izdodās viņu nolikt pēc iespējas tādā zemākā līmenī, jo tas varētu būt izdevīgāk, jo nu, vienkārši ir lielākas iespējas atrast kādas jaunas prakses, kuras izmainīt. Kādas būtu šīs te iespējas kaut ko mainīt, kaut kur redzētu bildi, man liekas, ka to tikko rādīja arī Nauris, tātad tās lietas, ko varētu darīt. Tās ir starpkultūras, minimalizētā augsnes apstrāde vai optimizēt minerālmēs un degvielas lietošanu vai jebkādas citas lietas, kas jums nāk prātā, kas varētu palielināt organisko vielu pašā augsnē. Un te var būt vēl nezinu, zaļmēslojumu audzēšana vai vēl visādas citas lietas, viņas gan nav īpaši daudz, bet jebkas, kas ienāk prātā, kas varētu palielināt organisko vielu, augsnē tas viss ir apsveicams un viss ir
tā kā patīkami. Kā tad veidojās šie te CO2 kredīti? Tā tad kredīti veidojās no tādām divām daļām. No mazākās daļas, ja, kas ir iespēja ietaupīt. Tad iespēja ietaupīt mums ir uz minerālmēsliem, jo paša minerālmēsla ražošana ir liels CO2 emitētājs. Pat ja mēs salīdzinām to pašu urīnvielu ar amonija nitrātu, tad amonija nitrāts ir tā kā vidē draudzīgāks nekā urīnviela, jo vienkārši urīnvielas audzēšanā tiek patērēts vairāk enerģijas. Tāpatās kā degvielas ietaupīšana, nu, daudzās saimniecībās varbūt tas nav iespējams, jo daudz jau ir pārgājuši uz minimālo vai šo te augstnes apstrādi, bet tie, kas nav, tas, protams, ir liela iespēja samazināt degvielas apstrādi un arī attiecīgi šo te degvielas patēriņu savā saimniecībā un attiecīgi arī ietaupīt naudu. Otra daļa, kas ir tā, ir iespēja piesaistīt šo te CO2 augsnē, un tas nozīmē atviest pēc iespējas vairāk biomasas atpakaļ augsnē. Starpkultūras, pasējas, zaļās papūs, vispār to, ko es teicu, salma atstāšana uz lauka, nevis to vākšanā, un viss cits, kas varētu palielināt šo te organiskās vielas daudzumu, vairāk daudzumu augsnē, tas viss ir laipni aicināts uz lauka. Kas ietekmē ogļekļu kredīta aprēķinus? Tātad liela nozīme ir informācijai par šo te saimniecības praksi, kādu viņi piekopja. Tātad tas nozīmē, ka ietekmē vidējās kultūra augu ražības, minerālu mēslu izlietojums saimniecībā, kādu minerālu mēslu veidu tiek veidoti, kādi ir šie te minerālu mēslu izlietojumi, teiksim, kāds daudzums, kādas devas un tādas lietas. Vidējais degviela patēriņš, par ko jūs arī runājat, ir svarīgs. Tāpat tās, vai salma tiek novākt, vai tiek atstāt uz lauka, organiskā mēslojuma lietojums, vai tas tiek pielietots regulāri, vai uz visiem laukiem kādās devās. Tā kā tās ir tādas lietas, kas ir nozīmīgas šajā ogļu kredīta aprēķinu veikšanas procesā, kas ir tālāk. Ko mēs iegūstam no auditam? Audita procesa rezultātā tiek noteikts šis te pašreizējais saimniecības prakses stāvoklis. Tiek novilkt šī te līnija, kurā vietā jūs atrodaties. Mēs audita procesā vienojamies ar saimniecību par pieņemamu augu maiņas plānu 10 gadiem. Tas nav tā, ka mēs kaut ko tā kā uzspiestu vai darītu, bet mēs runājam par to, kādas izmaiņas varētu būt. Šeit pieminēja par to pašu starpkultūra audzēšanu jau vairākas reizes teikt, vai par tauriņziežu lielāku procentuālo sastāvu kopējā augu sekā un daudzām citām lietām. Es saku, bet mēs neuzspiežam jums kaut ko mainīt tikai tāpēc, ka mums liekas, ka tā būtu labāk. Jums pašiem ir teiksim, jāvēlās tas darīt, un šī te izmaiņa, nu, pēc tam arī reāli jāievieš savām saimniecībām. Par citām praksēm arī tāpat mēs vienojamies, ja ir iespējams tomēr degvielas patēriņu samazināt vai minerālu mēslu lietojumu izmainīt, teiksim, kopējo minerālu mēslu daudzumu, ja mums izdodās samazināt tur par kādiem procentiem, tad tas ir atkal patīkami un to var uzskatīt kā nu, ietaupītu lietu. Un attiecīgi no šīm te prakses maiņām mēs aprēķinām, cik daudz kredītu ir iespējams uz vienu hektāru saražot vai teiksim, piesaistīt augsnē. Un šīs te kopējais
daudzums, kas izdodas saimniecībā piesaistīt arī pēc šiem aprēķiniem, ir tomēr nu, teorētisks un no saimniecības uz saimniecību, ja, tas var atšķirties gan pēc esošā līmeņa, gan pēc tām izmaiņām, ko saimniecība ir gatava savā saimniecībā ieviest. Tā kā tādas aptuveni šīs te audita iz, nu, šīs te audita rezultāti, ja, ko mēs no tām tā iegūstam. Kas ir jāsaprot par šo te projektu, ja, un ieguvumi, ko mēs iegūstam, ir tas, ka šis te tomēr ir ilgtermiņa projekts, un vienā gadā nekādas izmaiņas augstnē nenotiks, ja. Tāpēc ir runa par to, ka mēs vēlamies, lai tas ir ilgtermiņā un būtu vismaz uz 10 gadiem, un tad arī var skatīties, kādas izmaiņas šajā laikā tie notiek. Mērķis un viens no tiem ir ne tikai šo te kredītu piesaiste, bet varbūt pat galvenais mērķis, ko es saskatu šajā te projektā, ir tas, ka mēs vēlamies palielināt organiskās vielas daudzumu, kas attiecīgi uzlabo augsnes kvalitāti, uzlabo kultūra augu ražību un šīs te ieguvumu saraksts ir vēl liels un liels, tas pat, ka mēs varam varbūt ietaupīt kādu minerālu mēslu patēriņu daļu un tā kā tur tie ieguvumi ir vairāk ne tikai šī te CO2 kredīta piesaista un pēc tam viņa tālāk tirgošana. Šī te CO2 kredīta pārdošana, jā, tas ir papildus ieņēmums un mūsu pieredze Baltijā, Igaunijā, Latvijā, jā, arī Polijā rāda, ka šie te cipari var būt dažādās saimniecībās, bet aptuveni tas, ko mēs esam šobrīd rēķinājuši, ja, kad saimniecībās var piesaistīt no 0,3 līdz 1,2 tonām uz hektāru. Tas nozīmē, kad pēc šī brīža cenas, ko piedāvā e-agronoms, 30 eiro par vienu kredītu, ja vienu tonu, tas varētu būt no, nu, vidēji teiksim, tie varētu būt kā 25 līdz 30 eiro uz hektāru. Tā kā tā ir tāda, nu, vidējā summa, ko varētu rēķināties ieņemt katru gadu. Šī te ir, nu, gada izmaksa. Tā, vēl viena lieta, par ko es gribēju parunāt, ir tā, kad ļoti daudz man ir prasījuši, kā CO2 projekts un kā viņš saistās ar bioloģisko saimniekošanu, jo šobrīd es vairāk tā kā runāju par konvenciālo saimniekošanu, kas ir vairāk, kur šīs te iespējas mainīt kaut ko ir stipri lielākas, ja? Bet pašu projektu var arī, protams, ieviest arī bioloģiskajās saimniecībās, bet cik man pieredze rāda pēc aprēķiniem, tad bioloģiskajā saimniecībā šo te CO2 piesaistāmo kredītu apjoms parasti ir mazāks. Tas vairāk būtu, nu tā kā es teiktu, tuvāk tiem 0,3-0,4 kredītiem uz hektāru. Jo vienkārši runa ir par to, ka mēs nevaram daudz ietaupīt, jo ietaupīšana paši par sevi ir saistīta ar šīm te lietām, ko jau tāpat jau nelieto bioloģiskās saimniecības. Nozīmē minerālu mēslu un arī degvielā īpaši nezvai izdosies kaut ko ietaupīt, ja tomēr šī te cīņa ar nezālēm pārsvarā ir saistīta ar diezgan lielu degvielas patēriņu. Un otra lieta, kas ir saistīta ar pašu ražību. Kā jau Maira minēja, ja, kad mums arī nu, konvenciālajās saimniecībās ir tomēr zemāks vidējās ražības nekā tās ir vidēji Eiropā, un tā kā mēs skatāmies uz bioloģiskajām saimniecībām, tad tās nu, attiecīgi ražības un biomasas daudzums, ko var atgriezt atpakaļ uz laukiem, ir stipri mazāks. Tā kā, bet ir, jā, protams, saimniecība no saimniecības atšķirās un ir vajadzīgi konkrēti
aprēķini, lai varētu darīt. Tā, tas man īsumā ir viss par šo te projektu. Es saku, es atvainojos, es atkārtojos, bet ceru, ka kādam varbūt kļūst skaidrāks tieši no manas teiktā kaut kas. Ir pāris jautājumi, Muldi, varbūt var atbildēt par bioloģisko saimniecību revīziju, kāda ir atšķirība varbūt starp bioloģisko un konvencionālo, kad veici revīziju, kad tur varbūt īsumā pakomentē par bioloģisko lauksaimniecību. Ne, bioloģiskā lauksaimniecībā ir tieši tie paši noteikumi, ko mēs skatāmies arī konvenciālajās. Ja? Saka, tur tikai ir šī tie atšķirība par minerālu mēslu lietošanu, bet mēs tāpat skatāmies, kādas ir augsekas iespējas izmainīt, kāda iespēja ir palielināt varbūt auriņziežu šo te daļu augu rotācijā, ja, vai kaut ko izdarīt kādu labu lietu, vai ieviest starpkultūras, vai melnās papuvas vietā ieviest zaļo papuvu, ja, un zemaizslojuma audzēšanu, tādas lietas, kas ir svarīgas. Kas ir svarīgi. Jā, Ulti, paldies. Jā. Tad, es domāju, tev palūkšu arī, varbūt arī pastāvēt, mēs uzdosim jautājumus. Ir Robins arī pieslēgsies klātienē. Un bija... Hi, Robin, do you hear us? No, we don't have a... Microphone is off. Tehniskas nedaudz tehniskas ķibeles, bet tu atrisināsim. Hello. Yeah, we hear you. Hi. Hi. So we have a questions and answers session. So first question is about double accounting, basically how farmers can be sure that if they do double accounting for a farmer, he receives CO2 by selling CO2 credits and he gets subsidies from a government. How it's a double counting from green course with our project. Maybe you can answer it. Yes. Sorry, Robin, I will quickly Latvian. Tad bija jautājums tikko par dubulto grāmatvedību, kas kā vai mēs esam atrisinājuši šo problēmu, ja lauksaimnieks saņem pārpiet izniecības no mums un partneriem finansējumu. Un kā viņš sasaistās ar valsts institūcijām. Robins ir atbildes, jā. Yeah. Yeah, go ahead, Robin. Mm-hmm. First of all, e-acronym is following VERA methodology. In VERA methodology, VERA is one of the biggest certifier of carbon credits in the world. And in this methodology, double counting is very well written out and explained. This means that a farmer cannot sell carbon credits from one field or cannot create double carbon credits from one field, selling to one company and selling to other company. That's one thing. Secondly, if farmer is selling for 1 year carbon credits to some company, then that means that during same year, this farmer cannot sell grain as low emission grain. Because otherwise, let's say farmer would sell carbon credits to some bank who wants to offset their carbon footprint. And this bank is saying that their operations are now carbon neutral. And at the same time, farmer would sell grain to Pepsi, and then Pepsi would say that their products are carbon neutral. So this is this would be double counting, and we would like to avoid this. So we are making it sure with contracts, and also VERA registry is public. So whenever someone has some carbon credit buyer has some questions, they can go to VERA registry and make sure from there that there is no double counting happening. Thank you, Robin. Tad drusku pārsakošu arī latviski. Tad pirmais ir tad no viena lauka
nebūs iespējams veikt saņemt divus maksājumus. Tad, ja tas lauks piedalās mūsu projektā, tad līdz ar to saņems no mums šo finansējumu un nebūs iespējams, teiksim, tā saņemt vēl kādu citu finansējumu atbalstu rīku uz tā konkrētā lauka. Tas gan nebūs sasaistīts, teiksim, tā ar subsīdijām, ko jūs saņemat, bet ja kādā līdzīgā projektā piedalties, tad, jā, tad jums iespējams, nebūs tas iespējams to jautājumu sakārtot. Otrs tur bija par mums ir tas līgums ar Vera, kur ir diezgan strikti atrunāt šie arī punkti, kas arī ir mūsu līgumā. Kā tad ir šī dubultā grāmatvedība vai kā, teiksim, tā tiek veikta, tas ir detalizē, tāpēc tam pie mums var droši jautāt pēc šo visu. Ja, vēl kādi jautājumi? Tā, jautājums atvinājums drusku. Tātad. Šis jautājums vairāk būs kolēģim Uldim. Tātad, vai šis projekts attiec tikai uz minerālu augstnēm, neattiec uz organiskajām augstnēm? Nu, viņas neattiecās šobrīd uz, kā lai saka, uz kūdras augstnēm. Tātad tas vairāk būs uz minerālu augstnēm, jā. Tad būs ar to bioloģiskajās saimniecībās augstnes, organiskā augstnes saturs ir augstāks par konvencionālajām saimniecībām. Līdz ar to mazāka starpības ar faktisko iespējamo augstnes oglekli. Es negribētu vilkt tādas ļoti strikts paralēles starp to, kad bioloģiskajās noteikti ir augstāks organisko vielu saturs nekā konvencionālajās. Varbūt gan tā, gan tā. Tas ir atkarīgs no lauka, atkarīgs no saimniekošanas praksēm un ļoti daudz citām lietām. Ja? Tā kā tur ir jāskatās ļoti individuāli atkarībā no lauka un no saimniecības. Tad vēl mums ir jautājums. Lūgums precizēt CO2 tirgus darbības mehānismus. Tas varētu būt, Robina varētu mēs drīzāk šo jautājumu adresēt. Vai Uldi varbūt tur pakomentēt jo? Nu, cik es saprotu, tas ir līgums starp divām privātām organizācijām, ja, kas vien, jā. Jā, turpin. Kad zemnieku saimniecība piesaista oglekli, tas ir tāds pats produkts kā jebkas, ko pēc tam kāds pērk, nu. Un pēc tam izmanto, nu, lai kompensētu savas emisijas vai savu darbības emisijas vai kaut kādā citā veidā to izmantojot, pieņemsim. Šajā, nu, marketingā vai kaut kur citur. Nu, paskatieties varbūt cilvēku uz DPD skapīšiem, ja ir rakstīts, kad 100% kompensēts CO2 emisijas. Nu, viņi izmanto šo kā vienu no marketinga trikiem. Tad vēl viens jautājums ir, ko CO2 kredītu picē kompensē? Saprotu, ka pirkšana saistīta ar ETS kvotām. Tad viņi, respektīvi, īsumā runā, šis ir, varbūt arī Robinam adresēm jautājums, bet īsumā runā, šie picē kompensē šīs pēdu nospiedumus, kas ir ražošanas procesā vai piesārņot dabu, viņiem ir netieši tā kā jākompensē šie pēdu nospiedumi. Mēs detaļās vēl nepateikšu, bet ir dzirdēts, ka ir konkrēti, vai ar šādām praksēm, konkrētiem uzņēmumiem vai konkrētās valstīs varbūt atvieglojumi uz nodokļiem, kad viņi šādas veidu pēdas kompensē un teiksim tā, dara labu, lai no šī globāla sasilšana un varbūt investē arī tehnoloģijas, kas šos pēdas kompensē līdz ar to šādu prizmu, teiksim tā. Jā. Varbūt kādu komentē? Robin, yeah, we have one question. Regarding CO2, what exactly purchasers compensate from CO2, basically those who are polluting, what exactly they are compensating? Maybe you can as well comment something. Mm-hmm. Exactly. So mainly the CO2 purchasing is for two reasons. So one is internal reasons. People who are working in the company, who are leading the company, believe that it is important thing to do to compensate their own emissions. And secondly, it is for public relationship reasons, PR reasons.
And there is more and more public pressure, especially to our big companies, to take responsibility of their effects on the environment. And the most clear effect to the environment is their emissions, greenhouse gas emissions. And to compensate this, companies are purchasing carbon credits. And this is also the reason why companies are very looking toward certified carbon credits, because they are using credits for PR reasons, and they want to be sure that there won't be any risks related to the credits. And if there is a certifier, they can be sure that these credits are not so-called greenwashing, and therefore they avoid the PR risks as well. Thank you, Robin, for his response and answers. I will quickly translate to Latvian, but before I translate, I would like to say thank you to you that you joined us in the online question answer session. We have a limited time, so basically I will say thank you to you, and we will finish it and have a nice day. Jā, īsumā par Robina pēdējo atbildi, tas, ko minējām iepriekš, tad šie ražojušie uzņēmumi, kas rada šīs pēdējās nospiedumus, ir arī tas, ko kolēģis iepriekšējais minēja, kad ir šie Parīzes noilguma līgums, kad viņiem ir jākompensē šie pēdējās nospiedumi. Tas vairāk arī, tieksim, tā ir arī tas, kā no sabiedriskajām attiecību viedokļa, kad sabiedrībā viņi dara labu, viņi par to raizējas un viņiem rūp vide, kurā mēs atrodamies, un ka ar viņu arī atbalstu šajā ziņā lauksaimniecībai, kas ir ēdienā ražotāji, sniedz finansējumu šim projektu, šāda veida projektiem, lai uzlabotu to augstu ilgtermiņā. Un kas ir svarīgi, ko Robins arī atzīmē, ir oficiāls verificēts dokuments, certificēts, tiksim tā, kas ir pierāda, kad cik nopietni šiem uzņēmiem ir svarīgi šāda veida dokumenti, kas ir tā kā apstiprinājums, kad viņi piedalās šo pēdu nospiedumu sekšanā, teiksim tā. Un gan finansiāli, gan arī paši tehnoloģiem, teiksim tā. Īsumā tas, laikam, arī viss jautājumi vairāk nav saņemti. Teikšu jums milzīgi paldies par šo laiku, par šo stundu, ko atradāt. Noteikti, ja ir kādi jautājumi, vēl var rakstīt arī uz e-agronomu mājaslapā, tur ir kontakta informācija. Mums arī iespējams kādu individuālu sazināties var noteikti. Sazināsimies, un ja kādi jautājumi vēl palika neatbildēt. No savas puses teikšu, jā, milzīgi paldies. Tuvojas arī jauna sezona lauksaimniekiem. Tā kā veiksmīgi jums šo jauno sezonu, lai labas ražas, maz problēmu saimniecībā, un lai viss iet tik uz augšu un attīstās. Veiksmi visiem, un paldies par uzmanību.